Eiropas centrālās bankas vadītājs Mario Draghi ar paziņojumu, ka banka pirks grūtībās nonākušo valstu parādzīmes, iedarbināja arī eiro drukāšanas mašīnu. Bankā jārada papildus līdzekļi, lai tā varētu atļauties turēt doto vārdu. Vairums ekspertu uzskata, cita ceļa nav, un lai arī naudas drukāšana būs vien plāksteris, kas turēsies neilgu laiku, nopirktais laiks ir tieši tas, kas vajadzīgs, lai Eiropa atkoptos. Ekonomikas profesors no Varšavas, Mareks Dabrauskis, gan saka, ka Eiropa izvēlējusies nepareizo ceļu, un tas var novest pie daudz smagākām sekām. Es tikai varu atkārtot Nobela prēmijas laureāta Miltona Frīdmana vārdus, ka naudas drukāšana ir kā narkotikas vai alkohols, kas dod īstermiņa eiforiju, bet pēc tam noved krīzē. Neredzu racionālu iemeslu pielietot šo instrumentu. Eiro projekts ir balstīts uz savstarpēju uzticību, vienmērīgu inflāciju un pieņēmumu, ka centrālā banka rīkosies profesionāli, ņemot vērā Eiro paktu, bet neiejaucoties politikā. Manas bažas ir, ja Eiropas centrālā banka pārkāps robežu, tad tā var iedargāt šo vienprātību. Tā var radīt kārdinājumu dažām valstīm izstāties no savienības, nevis tāpēc, ka tās bankrotētu, bet tāpēc, ka tās nevēlēsies uzņemties atbildību par nepareiziem lēmumiem. Par to, ka eiro nebūs vairāk, priecāties gan nevajadzētu, jo, kā zināms, nauda bez seguma rada inflāciju un apdraud tos, kas bijuši prātīgi un naudiņu iekrājuši. Lai gan Amerikā to bieži izmanto par finanšu instrumentu, šoreiz naudas drukāšana būs vairāk tehniska. Sadrukātā nauda pie patērētājiem tūlīt nenonāks un līdz ar to arī neradīs inflāciju, skaidro investīciju baņķieris Ģirds Rungainis. Pat labam investori, kam pieder grūtībās nonākušo valstu parādzīmes, vairs netic, ka nauda tiks atdota, un tāpēc palielina procentu likmes, ko valstis nespēj samaksāt. Centrālā banka parādzīmes nopirks, tādējādi atdodot ticību un samazinot likmes. Investori, kas pamatīgi cietuši no Grieķijas, sliktajiem kredītiem un citām nebūšanām, naudu tūlīt ekonomikā neiepludinās. Un tiklīdz dienvidu valstis atkal atgūs uzticību, banka nopirktās parādzīmes varēs izlikt tirgu. Protams, tā potenciāli ir problēma. Protams, spaidot ievadu pogu kompjuterā un pievienojot klāt, teiksim, arvien vairāk un vairāk nuļu, tas nav ilgtermiņā risinājums, bet pašreizējā brīdī tas vienkārši noņem spriedzi no finansu tirgiem, ļauj situācijai nomierināties. Ja Eiropa nesatricinās vēl kādas nelaimes, Dienvidu Eiropas valstis uz kājām nostāties varētu pāris gadu laikā. Visas, izņemot Grieķiju. Labākais veids, kā atrisināt šādu situāciju, ir samazināt izdevumus un palielināt budžeta ieņēmumus, samazinot deficītu. Ja šim solim jau ir par vēlu, tad otrs labākais veids ir defaults, kas, protams, ir sāpīgi, bet ilgtermiņā labāk, jo tad nav cerību uz glābšanas plāniem un finanšu institūcijas nākotnē kļūs daudz racionālākas. Grieķi gan defaultu neizvēlējās un pēdējā brīdī nobalsoja pārtaupības pasākumiem. Jau tagad skaidrs, ka Grieķijas ekonomiskie rādītāji arvien pasliktinās, un grieķiem būs vajadzīgs papildu laiks un papildu nauda. Grieķija, protams, ir caurums ainavā. Melnais caurums, ja? Vai kaut kāds cits caurums, kurā šobrīd met naudu iekšā, bez cerībām viņa atgūt. Bet Grieķija, jāsaprot, ir knapi 3% no Eiropas ekonomikas. Tas nekas nav. Grieķiem aizdoto naudu neredzēt kā savas ausis, taču mēs savu parādu cītīgi maksājam. Šķiet, ka taisnības nav, taču bijušais Dānijas ārlietu ministrs atgādina, ka arī eiro radīšana bija politisks lēmums. Cilvēks jau vienmēr jautā, kāpēc mums jācieš tik ļoti, bet viņi, kaimiņi, tik viegli tiek nos no āķa. Mums visiem jādzīvo ņemot vērā panāktās vienošanās. Dažos gadījumos ir nepieciešams izrādīt vairāk pacietības, jo tas ir veids, kādā Eiropa ir uzbūvēta. Lēni atrodot kopējas risinājumus, nevis vienu lielu modeli. Lēnām pēdējo 40-50 gadu laikā Eiropas ēka ir uzbūvēta, un neviens nevar teikt, ka to nesaist nekāds vienošanās. Tādas ir, bet dažreiz ir jābūt pacietīgiem. Jaunveidojumā Banku Savienība un fiskālā disciplīna ir tikai ceļa sākums uz ciešāku politisko un ekonomisko savienību, jeb Eiropas Savienotajām valstīm. Un te būs svarīgs jautājums par to, kurš būs iekšā un kurš paliks ārpusē.
Šobrīd mēs pārunājam valūtas savienības noteikumus, tāpēc ir arguments pievienoties tagad, jo tad es starp tiem, kas nosaka jaunos spēles noteikumus. Ja gaidīsiet pārāk ilgi, monetārā savienība būs mainījusies. Tā būs ciešāk integrēta politiski, varbūt pat fiskāla un politiska savienība, kur valstis upurē daļu suverenitātes Eiropas labā. Jo vēlāk valsts pievienosies, jo integrētāka būs kļuvusi šī savienība. Esmu pārliecināts, ka iespējamākie integrācijas scenāriji ir eirozonas iekšienē. Tas nozīmē, ka valstis, kas nav eirozonā, tiks atstātas ārpusē. Tas ir risks arī Polijai, un politiķi tagad to sāk apzināties. Krīze, ko piedzīvojam šobrīd, ir uzticības krīze eirozonas iekšienē. Un es domāju, ka ja šī krīze padziļināsies, tas nenozīmē, ka tā automātiski skars valstis ārpus eirozonas. Taču situācija būs pilnīgi citāda, ja saskarsimies ar jauna veida krīzi, tādu, kas varētu nākt no ASV vai Ķīnas. Tas būtu šoks visiem, bet eirozona to laiku pēc 1 vai 2 gadiem jau būtu spēcīgāka. Un tad gan varētu būt situācija, ka mazās valstis un valūtas krīzē tiek skartas vairāk nekā eirozonā esošās. Šo domu Rīgas konferencē aizstāvēja arī Igaunijas prezidents Tomas Henriks Ilves. Iespējams, mazliet sautīgu iemeslu vadīts, jo Latvijas pievienošanās eiro Igauņiem ir kā politiski, tā ekonomiski izdevīga. Un lai gan arī mēs jau esam pieņēmuši lēmumu, varbūt tomēr der pamatīgāk izpētīt, kāpēc tādas valstis kā Čehija, Polija un Dānija neizteidus uz eiro ar sajūsmas saucieniem uz lūpām. Tie no mūsu premjera Dombrovska Mutes izpelnījās visai interesantu reakciju no britu laikraksta Guardian.